Re, viss ēters ir te! Lielāks ceturkšņu iekšzemesko produkts nekā pirms pandēmijas, bet dažādu risku, kas apdraudētu tālāku ekonomikas izaugsmi, netrūkst. Tā eksperti vērtē jaunākos datus par Latvijas ekonomikas izaugsmi. Pēc statistikas pārvaldes ātrajām aplēsēm salīdzinot ar iepriekšējo 2020. Gadu, iekšzemesko produkts Latvijā audzis par 4,7%, bet pēdējā ceturksnī izaugsmi pierimos, un Ilze ir gatava pastāstīt plašāk un arī par to, ko tad saka eksperti. Jā, Jāni, kāds tad ir bijis aizvadītais gads ekonomikā? Jāsaka, ka labvēlīgs ir preču ražotājiem un tirgotājiem, jo ierobežojumu dēļ par daudziem pakalpojumiem izklaidi un arī ceļošanu mēs varējām tikai sapņot. Un citējot Pēteru Strautiņu no Luminor, tā arī varētu to apgalvot. Nevarot iztērēt naudu par šādiem pakalpojumiem, ne visu likām zeķē. Par daļu pirkām dažādas preces, un to var redzēt arī datos par iekšzemes koproduktu. Tātad te ekonomikas apjoms ir redzams par noteiktiem ceturkšņiem, jau sākot no 2019. Gada, un labi redzams ir pandēmijas trieciens 2020. Gadā. Tātad to mēs redzam šeit attēla vidējā daļā un arī redzami uzreiz šī atgūšanās. Un, lai gan kritums izskatās vizuāli diezgan neliels, tātad šeit pie 2021. Gada, kur mēs redzam otro un trešo ceturksni, tie ir vairāk nekā 600 miljonu eiro. Un tāpēc arī divas piezīmes par jaunākajiem 2021. Gada pēdējā ceturkšņa datiem. Pirmkārt, tajos IKP ir lielāks nekā pirms pandēmijas laikā, un tas ir labi. Bet otrkārt, salīdzinot ar 2021. Gada iepriekšējo periodu, ir neliels kritums. Un lai arī šajā tabulā tas nav redzams tik ļoti izteikti, tāds tas pastāv. Un tur vainojams gan Covid uzliesmojums rudenī, gan arī jau augošās energoresursu cenas, kuru dēļ piebremzējās apstrādes. Rūpniecība. Ko par pērnā gada IKP saka Citadeles ekonomists Mārtiņš Āboliņš? Es teiktu, ka kopumā tā situācija ir laba šobrīd. Mēs skatāmies Latvijas ekonomiku kopumā. IKP kaut kur pusotrs 1,6% virs teiksim, pirms pandēmijas līmeņa. Tad esam jau pārauguši šo te kritumu. Bet, protams, tā situācija nozarēs ārkārtīgi atšķirās. Mums ir teiksim, rūpniecība, kur situācija kopumā ir laba, loģistika, e-komercija, kas, protams, teiksim, ir strauji attīstījušās pandēmijas laikā. Un tad pretī, protams, mēs redzam turismu, tad viesnīcas, restorāni, dažādi veidi izklaides pakalpojumi. Nu, tur tā situācija joprojām ir diezgan smaga. Un par piesardzību, kas iezīmējās jau pērnā gada nogalē, runā arī Dainis Gašpuitis no SEB. Un viņa prognoze piesardzīgiem jābūt arī cerībās par šā gada ekonomikas attīstību. Bet ko tad mēs īsti varam gaidīt no 2022. Gada? Daudz nezināmo, tā saka eksperti un daži, kuri mēs arī varam lasīt viņu teikto, pat teica, ka pareģot ekonomisko situāciju nākotnē šogad vispār ir bezjēdzīgi. Arī tādēļ, ka pandēmijas riskiem, ar kuriem jau pamazām mācāmies sadzīvot, pievienojušies vēl daudzi to skaitā ģeopolitiskie riski. Un tam piekrīt arī Līva Zorgenfreja no Svedbanka. Izaicinājumi ekonomikā šobrīd netrūkst. Pandēmija, energoresursu cenas, inflācijas kāpums kā tāds, tas viss nozīmē, ka tā reālā ekonomikas izaugsme kļūs aizvien tāda nu, piezemētāka. Un tas ir arī viena no galvenajiem riskiem arī tomēr uz šī gada pirmo ceturksni, ka gan vīrus, gan augstās cenas mums šo izaugsmi varētu tālāk ierobežot. Un plus vēl arī, protams, ir būtisks risks no ģeopolitikas puses nācis klāt. Tas gan joprojām tiek uzskatīts par risku, bet nu, tas ir būtisks draudz Latvijas ekonomikas attīstībai arī nākamajā gadā. Un kādas ir prognozes, lai gan atgādinu, visai piesardzīgas un iespējams arī strauji mainīgas. Lielākie pesimisti ir Citadele, prognozējot 3,9% izaugsmi IKP šajā gadā, un tū tam arī Luminor un Svedbank gaidas, kur mēs attiecīgi redzam 4% un 4,1%. Lielāki optimisti 4,6% plusā paredz SEB ekonomisti savukārt. Ekonomikas ministrija viņu gaidas ir 5% iekšzemes koproduktā, tātad visgaišākās prognozes.